Re, viss ēters ir te! Bet Rīgas doma un iekšlietu ministrija, kas strādā plecu pie pleca Ukrainas iedzīvotāju atbalsta centrā Rīgā, pašlaik ar pirkstu rāda vienu uz otru, atbildot, kāpēc centrs nestrādā arī brīvdienās. Jau vēstījām, ka brīvdienu dīkstāves dēļ kongresa namā veidojas milzīgas bēgļu rindas un visus apkalpot konkrētajā dienā nav iespējams. Arī šodien pie kongresa nama Rīgā veidojās ļoti garas rindas un tikai brīžiem plūsma stabilizējās. Turpina Vitāna Strate. Situācija ar milzīgām cilvēku rindām un gariem pierakstiem uz priekšu Rīgas kongresu namā ierīkotajā bēgļu atbalsta centrā veicinājusi plašas diskusijas sociālajos tīklos, gan nosodot darba organizāciju, gan pašiem darbiniekiem taisnojoties, ka viņi ir pārslogoti. Tā piemēram Gunta Grūbe, kas strādā Rīgas domē, savā Twitter kontā raksta. Domes darbiniekiem darbs kongresu namā ar bēgļiem nav ikdienas darba pienākumi. Tas ir darbs, ko veicam papildus saviem tiešajiem darba pienākumiem. Dažādu struktūru vienību, dažādu jomu speciālisti, vadītāji un tā tālāk. Pa dienu kongresu nams vakaros pa nakti brīvdienās tiešie darba pienākumi. Kamēr vairāki Twitter lietotāji atbalsta Rīgas domes darbiniekus saistībā ar to, ko viņi dara, netrūkst arī tādu cilvēku, kas tomēr aicina rast iespēju bēgļu centram strādāt nepārtrauktā režīmā, jo Ukrainā ir karš. Vairāki lietotāji, piemēram Diana Tunte, vaicā, kāpēc brīvprātīgie nevar palīdzēt, vai arī tur ir kaut kādas ļoti specifiskas lietas, ko nevar darīt citi cilvēki, jo vairāki brīvprātīgie ir un būtu gatavi strādāt arī brīvdienās. Brīvprātīgais nevar dot kompetentu sociālā darbinieka konsultāciju vai uzdot un izdarīt visu to, ko dara Pilsonības migrācijas lietu pārvalde. Tādējādi faktiski brīvprātīgo darbs nozīmē apmeklētāju plūsmas kontrolēšanu, bērnu pieskatīšanu un tam līdzīgi. To, ka daļa darbinieku centrā strādā papildu saviem tiešajiem darba pienākumiem nenoliedz, jo rīdzinieku apkalpošanu kara dēļ neviens nesot atcēlis un par virsstundu darbu visiem samaksā. Kā varam redzēt, šodien bēgļu plūsmas pie kongresu nama ir stabilizējušās un garas rindas ārā vairs neveidojas, taču iekšā cilvēku aizvien ir daudz. Prognozējams, ka lielākais pieplūdums vakar bija tieši brīvdienu dēļ, kad centrs divas dienas apmeklētājiem bija slēgts. Atbildīgie uzskata, ka bēgļu plūsmas palīdzēs sakārtot vēl viena centra atvēršana nākamnedēļ, taču darbs brīvdienās tā arī aizvien nemaz netiek apsvērts. Mēs esam runājuši ar struktūrvienību vadītājiem, un viņi ir norādījuši uz nepieciešamību pasargāt darbiniekus, lai viņi neizdegtu, jo mēs apzināmies, ka šiem centriem būs jāstrādā varbūt mēnešiem ilgi. Savukārt Rīgas mērs uz šo jautājumu panorāmai atbildēja, tieši valsts pārvalde nesot gatava nodrošināt papildu darbiniekus. Es labāk uzskatu, ka pakalpojumi tiek sniegti 5 dienas nedēļā, līdzīgi kā jebkurā iestādē, un pilnā apmērā, nevis atsevišķi pakalpojumi kaut kādas citas dienas, kas principā vienkārši liekam cilvēkam nākt vēlreiz. Bet iekšlietu ministre, kas atbild par valsts robežu sardzi un pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi, tieši otrādi sacīja, ka lielākā daļa kongresu namā sniegto pakalpojumu ir pašvaldības kompetencē. Kaut gan virsstundas varot apmaksāt, ar naudu nevarot kompensēt cilvēku fiziskās un emocionālās spējas. Es neieteiktu pašlaik ļoti spiest gan uz pašvaldību, gan uz valsts iestāžu darbiniekiem strādāt 24 stundas dienā un 7 dienas nedēļā, jo šis plāns un šī uzņemšana mums ir uz vairākiem mēnešiem. Cilvēki izdeg, cilvēki strādā virs savas kapacitātes. Lieta, ko domi apsverot, ļaut centrā nedēļas nogalē strādāt brīvprātīgajiem, kas vismaz pieņemtu atnākušos bēgļus un paskaidrotu, kur un kad vērsties. Vitāna Strate, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.